Sveiki! Šodien būs vienkārši tāds video par to, kas interesants notiek manā augšanas telpā. Jo nu tagad ir laiks, kad orhidejas ļoti cītīgi dzen lapas, dzen saknes, dzen jaunus dzinumus, bet īsti nezied, bet tāpat ļoti interesanti. Tas, ar ko es sākšu, mana mazdevālija, ir izdomājusi dzīt vēl vienu jaunu lapārā. Par ko man ir prieks, tāpēc, ka man ir šausmīgi bail, kad viņa vienkārši nodegs, jo ir diezgan silts, bet es viņu katru dienu no rīta kārtīgi nošpricēju un izskatās, ka būs dzīvotāji. Arī jau kādu laiku, ka jaunā lapiņa šitā jau ir izaugusi, tā tas skaisti viss notiek. Braucam tālāk. Mans bulba filums, kurš bija bez saknēm, es viņu uzliku uz tā koka bluķa ar sūnām piesēju. Tadā! Reku jau diezgan skaisti, jau sāku veidot jaunu sēdebulbu, par ko man ir liels prieks. Tad, kad viņu nopirku, viņš bija tāds pavisam maziņš, šitien kaut kur nekā ir izdzinies. Un ļoti ceru, kad pietiks viņai enerģijas, nu jau ir galīgi jau sarukusi nabadze. Pietiks enerģijas izdzīt to jauno dzinumu, ka viņš iedzīs saknes, un tad jau visam vajadzētu būt OK, bet par to man ir prieks. Kas vēl? Rosio glosums saulē. Man vīrs attaisīja logu uz 10 minūtēm. Precīzāk attaisīja vaļā žalūzējas. Lūk, tā tas beidzās 10 minūtes. Tas bija viss, kas bija vajadzīgs, lai viņu nosvilinātu, bet viņam ir skaisti jauni dzinumi, reku viens, reku otrs. Līdz ar to viņš turpinās dzīvot, nu, tās lapas, jā, nu, es, lai cik viņš šausmīgi izskatās, es viņus nos negriezīšu, jo tur tomēr, nu, ir pietiekam vēl daudz dzīvā lapa, kas orhidejai palīdzēs. Bet jau, tāds sadedzis rosa glosums. Ha, šitā man ir viena no ātrāk augošajām Miltoniopsis orhidejām, par ko man ir liels prieks. Šitā ir Hera Alexander ar tādām lieliem baltiem ziediem zied, kas pēc citronu smaržu un ļoti skaisti. Un reāli es viņu pārstādīju mēnesi atpakaļ. Viņai nebija tie bērni, ne, 2 mēnešus atpakaļ samānīšos. Un viņai jau ir šitādi te izdzinušies, kas ir fantastiski! Arī nu pat kā pārstādīta orhideja šitā bija video priekš Miltoniopsis pārstādīšanas. Nu, mazliet sačokrojās bulba, tāpēc, kad nu, pārstādīšana, bet reku nāk jaunie dzinumi ārā. Aiz lapām reku lien ārā, tā kā viss ar viņu būs labi. Tēt izstāst, ka viņa neko nedara, bet reku viss notiek. Šis te ir mans zaigu petalums, kurš bija iestrēdzis 2 nedēļas pastā, un es viņu atvēru, un viņam bija virsū visur baltā puve, uz ziediem visur. Es tās lapas griezu nost, kur bija puve, un ar kanēlu nosmērēju, jo kanēlis nodedzina brūci, tā kā cilvēkam jau brūci ar uguni kādreiz taisīja ciet ar karstu metālu, tas ir līdzīgi, kad var ar kanēlu vienkārši nosmērēt savus kanēlu, un tas apdedzinās brūci. Nu, viņš izskatījās šausmīgi no sākuma, bet tad viņš sāka dzīt reku jauno pasākumārā, un zaiga pedalumi nezied nekad jau no pilnām izaugušām sēdebulbām, nevis no šitādām bulbām, bet no jaunajiem dzinumiem. Un ir diezgan lielai temperatūra smaiņai jābūt, lai viņi uzziedētu. Bet, tadā, rekur ziedu kāds nāk ārā jaunajiem dzinumiem. Šis tik skaists zaiga pedalums un ļoti forši smaržo. Es esmu vienkārši sajūzmā, ko paskatīties. Šitas milzīgais simbīdīs, kas man ir. Šis ir riktīgi sen, un viņš nepakam negribēja ziedēt. Un tik dzen jaunas lapas ārā, un tik dzen, nu tāds reāls milzis. Šitas ir Cymbidium fallen fruit, kritušie augi, augļi. Ne, forgotten fruit, šausmīgi atvainojas, forgotten aizmirstie augļi. Un viņš tā nokarājās skaisti uz leviņam zieds ar tādiem tumši lilā ziediņiem. Un es šausmīgi pārdzīvoju, ka viņam visu laiku tikai jaunie dzinumi nāk un tik jaunie. Es šausmīgi cerēju, ka šitas bija maziņš. Es cerēju, ka šitas, jā, ziedu kāds, jo viņš nāk lejā no
Bulbas simbidījumiem. Kāds zied, kāds. Atkal jauns augs. Bet tad es viņu sāku kārtīgi kruķīt. Tas izskatās pēc zieda kāta. Man varbūt beidzot ir paveicies. Es esmu reāli gadu uz viņu gaidījusi. Gadu! Pārējās visas daudz ātrāk saņemās kaut ko izdara šitas tik dzen jaunas stumbras, tik dzen jaunas stumbras, rekur jaunas stumbras, rekur jaunas stumbras, visur tik jaunas stumbras, viņš baisi labi jūtās. Viņiem ar vajag diezgan smagu temperatūras maiņu pa nakti un pa dienu. Viņi pat var turēt pie 4 grādiem, un viņiem ir vajadzīga tā temperatūras maiņa, lai viņi sāktu dziedēt. Tā kā, urrā, varbūt man būs zieds simbidījumam. Vēl kas interesants notiek, mans twinkle. Visi un sidiem twinkle ir tik forši, viņi ir, ja jums nav daudz vietas, maziņu un sidiem twinklu ideāli. Viņš neaizņem daudz vietas, un viņš diezgan ātri aug, un viss notiek, un šitas te reku, o, ziedu, kā tu dzen, un tādi mazi, mazi ziediņi, bet tik forši smaržo pēc kanēļa, pēc saldējuma, citi smaržo pēc šokolādes, nu, tas, kas smaržo pēc šokolādes, ir Sherry Baby, un tas ir bišķīt lielāks, bet visi mazie un sidi, un viņi tā smaržo, viņi var visu istabar smaržu. Dienas vidū, tad, kad saulītes pied pilnu uztaisīt, bet viņi aizņem ļoti maz vietas, un rekur nāk ārā. Urrā! No ziediem, kas zied, man viens reku dendrobiņš ir smuki uzziedējis, tāds, nu, lielā parasts, bet man prieks arī, viņš ir skaisti izdzinies ziedas sajūsmā. Šitādi smuki ziediņi arī ilgi neaizņēma, viņš diezgan ātri, kaut kādos 4 mēnešos man izaudzināja un izziedēja, un reku arī dzen vēl jauno ārā, tā kā būs uz ko paskatīties, un skaists nesmaržo, bet smukiņš, nu smukiņš. Manā fragma pēdīja meksikāniete zied pilnā sparā, nu tāds skaistums. Nu, kur vispār daba kaut kādu ziedu tādu izdomāja? Tas ir viens no garākajiem ziediem orhidē. Nu, jā, nu skaisti mati. Man viņa atgādina tādu hipiju, tādus drausmīgi sapūties tīnis ar šausmīgi gariem matiem. Vēl kas interesants notiek, man pārstādot dendrobijas, viņiem noplīsa vecās, nu pavisam vecie dzinumiņi kaut kādi ka pirmsākumos, un es viņus vienkārši ieliku pusūdens kultūrā. Tadā! Šitas ir tas pats dendrobijas, ko felenopsis, dendrofelenopsis, atvainojas, dendrofelenopsis, šitas pats ir šitam sīkais. Un šitas ir no vēl viena cita. Un es šausmīgi, es viņus mēģinu tā kā mazliet smidzināt, lai tas smitrums ir vienmēr būtu, un tad maži saknītis izdzinis. Bet es šausmīgi mēģinu neiesmidzināt centrā, jo nu, viņš ir tik maziņš, viņš tik izstāsts liels, bet patiesībā ir tāds mazi gurķīši uzdīguši. Bet, re, kā tā arī var darīt no tām orhidējām, kuras nav monopodiālās orhidējas, bet kuras aug vairākiem variantiem, ja arī kaut kas tur noplīst, nokrīt, ielieciet tādā pusmitrā vidē, varbūt sāks augt, ko var zināt. Nu re, man abi divi izdomāja, ka jā, kāpēc ne, augšu. Jā, šitas ir viens no felenopsiem, kuru es esmu glābusi, kurš bija tik šausmīgi savainots. Nu, jā, šausmīgi savainots, un bija tāda maziņa lapiņa dzinās, līdz ar to man bija skaidrs, ka tā nav, centrā nav puve. Bet, viņš, tāpēc, ka man viņš likās interesants, tāpēc, ka viņš bija izdzinis bēbi, reku sānā, bēbis aug. Keikī tip. Bet tagad viņš ir izdomājis, ka patiesībā viņam vairāk nav tik traki apstākļi, un viņš arī šito lapu ir izdomājis dzīt. Līdz ar to es tagad nezinu, ko es ar viņu pasākšu, jo es gribu, lai tomēr pirms dalīšanas šis paaugu mazliet lapa ir skaista, bet tur sakņu nav daudz tam keikī. Bet šī lapa ar sāka augt. Tā kā varētu izdzīvot gan māte, gan bērniņš, par ko man prieks. Bet jūs redzat, ka tās iepriekšējās lapas, nu, es pat nezinu, kāds viņu ir grauzis, izstās pārāk traki, lai būtu gliemežu graušanas, tāda kārtīga kaķis varbūt grauzis no malas. Bet jā, bet viņš dzen ārā skaisti jaunu lapu, un viņa augas ir forši. Nu, tas arī pagaidām manās orhidejās. Tāds interesantais, kas notiek, ir daudzas tādas, kas vispār neko nedara
sēž un domā par dzīvi, bet tās, šīs ir tās, kas kaut ko dara. Un es jums vienkārši gribēju parādīt, ko vasarā orhidejas dara, kad viņas neziet, bet kad viņas aug lielumā, resnumā, stiprumā un tā tālāk. Ja jums video patika, lieciet laiku nepatika, tad pirkstiņu uz leju. Bet, ja jums interesē kādas citas tēmas par orhidejām, lūdzu rakstiet komentārā, noteikti uztaisīšu video un parakstieties. Paldies!